Re, viss ēters ir te! Jaunā Saeima ir ievēlēta, bet tā uz pirmo sanākšanu vēl jāgaida, un tāpēc esošā, es nezinu, vai būtu korekti tikt vecā Saeima, esošā turpina darbu, un mūsu kolēģi Madara Līcīte ir gatava arī ziņot par aktuālo. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, 13. Saeimā vēl jāstrādā līdz 1. novembrim, un šodien ir Saeimas kārtējā sēde, un viens no izskatāmiem jautājumiem būs par to, lai labāk aizsargātu pedagogus pret emocionālu un arī fizisku vardarbību, un sarunai mums pievienojas izglītības komisijas deputāte Evija Papule. Labrīt. Tad sakiet, ko paredz šīs jaunās likuma izmaiņas? Jaunās likuma izmaiņas paredz vairākas lietas. Pirmkārt, tas jau arī, ko mēs iesniedzot vēlējāmies, ka tiek izveidota zināmā mērā sistēma, kā vardarbības, tā skatā emocionālas vardarbības notikumi tiek ziņoti vai kā par tiem tiek runāts, un ministru kabinetam būs jāizveido noteikta kārtība, kā tas izglītības iestādē notiek. Otrs, kas man liekas ir ļoti svarīgi, ka lai neuztraucās tie cilvēki, kas domā, ka bērniem nodarīs pāri, nē, lai bērnu izolētu, tā ir pēdējā iespēja, ko izskata tikai tajā gadījumā, ja nav citas iespējas nekādīgi atrisināt šo lietu, bet tai pašā laikā tiek izveidota vairāku cilvēku grupu, speciālistu grupa, kas izlemj, nu, teiksim, var mācīties ārpus izglītības iestādes, tam nebūtu nav jābūt dzīves vietā, tas var būt arī pašvaldības norādītā vietā, bet arī palīdz gan skolai, gan vienaudžiem, gan arī šim bērnam, lai ne tikai mācītos atsevišķi, bet lai arī varētu atgriezties klasē. Tā kā tas nav tāds pedagoģiski nepareizs lēmums, manuprāt, tas ir saprātīgs lēmums, lai atrisinātu gan kopējo klases vienaudžu lietu, gan arī, lai skola varētu saprast, kā rīkoties un kā varbūt arī ziņot attiecīgi tiesībsargājošām instancēm vai arī tiesībsargam un dažādām citām organizācijām, kur darbs ir palīdzēt bērnam un tā skaitā arī vecākiem un ģimenei. Mēs zinām, esam bijuši gadījums Liepājā, kur bija fizisks uzbrukums pedagogam, vai arī tas varētu šie likuma grozījumi arī no šādām situācijām izvairīties? Jā, mēs ļoti ceram, ka preventīva darbība, kas ir šī arī grozījuma viena no pamata idejām, palīdzēs, lai nenotiktu tik skarbi notikumi, bet tai pašā laikā jāsaka, ka pastāv vairākas problēmas, kuras tad arī ministru kabineta noteikumi vai arī atbilstīgās iestādes nu, būs spiests risināt, tas ir par datu apmaiņu, tas ir par to, vai ziņot vai neziņot par veselības situācijām, dažādām situācijām, un lai palīdzētu gan skolai uzzināt un attiecīgi rīkoties, vai arī palīdzētu pašvaldībai izveidot attiecīgo komandu, un tad jau palīdzēt un novērst šādas situācijas. Mēs ļoti ceram, ka šī paliks vienīgā šāda veida precedents. Vēl viens no šodienas Saeimas darba kārtības jautājumiem ir par to, lai vismaz pamatskolās bērniem Ukrainas bēgļu bērniem tik nodrošināts bezmaksas pusdienas. Jā, un es ļoti ceru un domāju, ka arī deputāti šo priekšlikumu atbalstīs, jo palīdzība Ukraiņiem ir joprojām aktuāla, un ja mēs runājam par brīvpusdienām, tad es ceru, ka arī vairākas pašvaldības to vēl ar vienu neatteiksies no brīvpusdienām. Ne tikai Siguldas gadījumā runājot, bet principā atbalstīs īpaši sākumskolas posmā, jo, kā mēs zinām, sociāli-ekonomiskie gadījumi tiek atbalstīti, bet mēs zinām, ka labas pusdienas vai laba ēdienreize ir noderīga Latvijas bērniem, visiem Latvijas bērniem. Tā skaitā arī, protams, Ukraiņu bērniem, kam šī palīdzība ir nepieciešama. Saeimas vēlēšanas aizvadītas, jūs kandidējāt no attīstībai par, šobrīd pārstāvot Saeimas ārpus frakcijas. Vai savā partijā attīstībai par esat analizējuši vēlēšanu rezultātus, kā jūs tos vērtējat? Piebildīšu, ka jūs partija nepārvarēja šo 5% barjeru. Man šobrīd ir zināmā mērā dilemma, jo es neesmu iestājusies nevienā no partijām, līdzīgi kā tas bija arī iepriekšējā reizē. Protams, ka attīstībai un par apvienību analizē problēmas, un mēs jau zinām arī par rīcību, bet es ļoti ceru, ka šeit jaunie cilvēki, kas ir faktiski ar neilgu pieredzi politikā, nu, turpinās darbu un arī parādīs, ka paaudžu nomaiņai jābūt, jaunām idejām ir jābūt, un es labprāt, ja tas cik būs iespējams, atbalstīšu arī šos jaunos cilvēkus, lai politiķu nomaiņa notiktu. Kāda ir jūs pašas nodoma? Jūs esat pedagoģi vai zināt, ko darīsiet tālāk? Nu, droši vien, ka gandrīz 40 gadu pieredze neļauj strauji mainīt nozari. 40 gadu darba pieredze neļauj pateikt, nē, mēs vairāk neko nedarīsim. Es domāju, ka atradīšu iespēju turpināt veidot izglītības sistēmu droši vien dažādā veidā, bet neesmu atmetusi iespēju arī paturēt prātā, ka pieredze un ekspertīze, tā skatā izglītības jomā būs nepieciešama.